Re, viss ēters ir te! Jā, bet jāteic, daudzi Latvijas mākslinieki ir dāvinājuši savus darbus un ievietojuši tos kultūras un mākslas portāla artteritorija.com virtuālās galerijas telpā atbalstisimo. Mazliet atbalstisimo. Tur tos var iegādāties ik viens. Jā, un visi iegūtie līdzekļi no darbu pārdošanas tiek ziedoti Ukrainas tautas atbalstam. Kas mudinājis mākslinieks iesaistīties šādā labdarības projektā, to redzēsiet Ulda Birziņa vedotajā stāstā. Tā kā es dzīvoju arī padomu laikā, un es zinu, kas bija 90. Un es zinu, kas bija 80. Gadi, ir tā šausmīgā sajūta, ka vai tiešām atkal. Un tāda pazīšanas sajūta, tā melu pazīšanas sajūta, tā sajūta, ka kā tas ir, ka tas nekad nebeidzās. Nevar būt, ka tas nekad nebeidzās. Ka tas ir ciklisks viens paaudzis, tāds gājiens, ir dzimuši bērni, izauguši, viņi jau ir noprieduši, un kā un atkal? Tas ir tas baisīgais. Tā par agresiju pret Ukrainu stāsta gleznotājs Andra Krastiņa. Viņa vienu no saviem darbiem ziedojas labdarības akcijai, kurā visi iegūtie līdzekļi no gleznu pārdošanas tiek ziedot Ukrainai. Šis darbs, ko es ziedoju, tiešām ir to pirmo sajūtu vienkārši... Gribētu teikt, ka darbs pats radās, jo es jau viņu neradīju savādāk. Man bija pat personāla izstāde, un es viņu tā kā turpinu to virzienu, pa ko es domāju. Un par to viena cilvēka esamību kaut kādā lielā straumē, ko pagaidām mēs tikai vērojam. Bet mēs ar visām, tas sakot, ar visu savu būtību esam tajā iekšā. Tikmēr gleznotāja Laura Veļa ziedojas 7 savus darbus labdarībai. Arī viņai ar karodziņu piespraušanu pie savas bildes sociālos tīklos ir šķitis par maz, gribējies palīdzēt vairāk Ukrainas tautai šajā grūtajā brīdī. Katrs cilvēks, manuprāt, šobrīd, kam ir sirdsapziņa, dara, ko viņš spēj, lai pat palīdzās tiem cilvēkiem. Un ja kādam ir līdzekļi un viņš var sapirkt medikamentus pats, vai viņš var noziedot vienkārši līdzekļus, uzziedot, piemēram, kontu vai citiem kontiem, kas legāli valda zudējums. Tas ir brīnišķīgi. Man vienkārši nebija šāda līdzekļa, un es vienkārši, un tad tās tie mani darbi ir tas vienīgais tāds veids, ko es atradu, kā es varu sniegt kaut kādu reālu atbalstu. Mākslas darbu ziedošanu organizē kultūras un mākslas portāla artteritorija.com virtuālās galerijas telpa Atbalstissimo. Visi Latvijas profesionālie mākslinieki tiek aicināti dot savu vārtu Ukraiņu tautas atbalstam. Viņu darbi tiek izstādīti tiešsaistes galerijā, Atbalstissimo savukārt iegūtie ienākumi no tirzniecības tiek nodot ziedot LV izveidotiem kontam Ukrainas tautas atbalstam. Tas ir tāds savstarpējās solidaritātes akts, kur no vienas puses ir mākslinieks, no otras puses ir cilvēks, kurš iegūst šo mākslas darbu. Un droši vien šinī mirklī mākslā ir tāds nomierinošais spēks. Šinī mirklī māksla pilda kaut kā tādu funkciju, kas spēj atvieglot to spriedzi, varbūt noņemt spriedzi un ļaut kaut vai uz mirklī atrasties kaut kādā citā realitātē. Atbalsts sniegšanā Ukrainā iesaistījušies jau vairākās 60 mākslinieki. To skaits nemitīgi pieaug, tāpat pieaug arī mākslas darbu skaits, kas šim mērķim tiek ziedoti. Tas noteikums ir profesionālie mākslinieki ar izstāžu pieredzi, ko mēs lūdzam, jo mēs nesijājam nekādā veidā šos darbus. Pašās pirmajās akcijas dienās pārdoti mākslas darbu vairāk kā 15 000 eiro vērtībā. Šī summa ar katru dienu palielinās. Ulds Birziņš, Oto Elts, Latvijas televīzija.